Labdien par Copi LV video skatītāji. Sen neesmu bijis uz Copi un šodien izdomāju pārbaudīt ezeriņu, kurš atrodas Biķernieku trasē. Jā, nu, cilvēku padaudz, visi tagad iet pie svaiga gaisa. Nu, nezinu, kas te dzīvo, nedzīvo, apiešu riņķī, pamētāšu un pēc tam atpakaļ ceļā piestāšu vairākās vietās Ķīšezerā. Meža parkā un pēc tam vecnogrāvī aiz nabas kakta. Darbošos tikai ar vieglo nu, tā kā mikrodžigu. Jā. Nu, paskatīsies, kas no tā viss savāks sanāks. Cerams, ar krusu vairāk mani nepārsteigs. Kādas mailes te dzīvo. Te, kur kāds sabārstīs maizi. Ēd. Izmantoju divcaulīgo tilgu Magic krāsā un 7 grami džiggalvu. Bet to dribulu taisu, nu tā kā uzrauju riktīgi uz augšu, jo apakšā ir diezgan mīksta grunts, visādi zariņi, man tā gumija pārots ar tādiem, nu, diezgan augstiem lecieniem tādā veidā, nu, it kā vismaz es tā domāju, ka mazāk ieķerās. Nu, pagaidām tas arī ir attaisnojies, pāris nenozīmīgi zacepi bija. Arī neuzzināju, vai šī ezeriņā kaut kas dzīvo vai ne, nebija ne copītas. Toties satiku daudz cilvēkus, jā, tas gan nebiju gaidījis, ka tā būs. Nu, pagaidām ne copītas. Labā ziņa ir tā, ka neko neesmu aprāvis un ka krusa vairāk uz galvas nekrīt. Pamēģināšu vēl divās vietās meža parkā tur uz priekšu pirms kuģa piestātnītes un tad vēl vecnogrāvī aiz nabas kakta. Laižu tālāk! Nesanāca nevienu asarīti noķer, pat nevienu copi neredzēja. Piedodiet lūdzu. Sargiet sevi šajā laikā, visiem labu veselību, dodieties pie dabas vienmēr ir forši. Atā, līdz nākamajai reizei.